Champions League pirmā spēle Ventspils basketbolistiem nācās aizvadīt 11 vīru sastāvā. Joprojām traumas dziedē Kristaps Janiņš Enoks un Māris Gulbis, nu pat traumu guva arī lietuvietis Edgars Zeļonis. Spēles rezultāts auga ļoti lēnām, turklāt Ventspilnieki dzelžaini sargāja savu grozi, ļaujot viesiem gūt savus pirmos punktus tikai pēc nospēlētām 3,5 minūtēm. Taču arī paši nebija rezultatīvi un pēc pirmās ceturtdaļas vācieši bija vadībā ar 11-9. Pēc pauzes neliels pārsvars laukumā arī statistikas rādītājos bija viesu pusē, un tas arī atainojās rezultātā. Atpūtējot vācieši jau vadībā 31-28. Līdzīgi rezultāts auga arī otrajā puslaikā un visi galvenie notikumi norisinājās spēles galotnē. Rezultāts auga punkts punktā, jo īpaši pašā izskaņā. Un 8 sekundes pirms pamatlaika beigām Gražulis ietriecot bumbu grozā no augšas, panāca vienu punktu vadību, taču šoreiz nosargāt minimālo pārsvaru neizdevās, turklāt viesi uzvaru nesošo grozu gūtu tikai pussekundu pirms fināls vilpas. Mēs jau arī to zinājām, kad būs tā spēle no sākuma nervoza, ja ka spēlētāji nevarēs uzreiz parādīt savas labākās īpašības, bet tajā pašā laikā, protams, es apsveicu basketu ar uzvaru, bet arī gribu pateikties saviem spēlētājiem, ja kad viņi atrada tos risinājums, to spēles ritmu uzbrukumā, arī aizsardzībā pielāgojās, kā ir jāspēlē, lai varētu uzvarēt šodien. Jā, bet veiksmi bija šodien nevi basketu pusē. Nākamā spēle Čempionu līgas turnīrā Ventspilnieki aizvadīs otrdien, kad savā laukumā uzņems Polijas vienību Radomas Rosa. Artis Anči, Indžodiņš, Andrijs Kulīgins, Kurzemes televīzija.